augsti cienīti jaunkundze. Jā, nu dien, ne es esmu vainīgs, bet fotografs, kas vēl nav pagatavojis jūsu portrētu. Tā jaunkundze, kas šī fotografa kantorī piedāvāja man glītāko no savām portrējām, bet, kad es ar to nebiju mierā, tad nosacīja, lai es nāko tikai svētdien. Tātad jūs atkal piemeklēšu vēstulē, kas priekš manis no sevišķas intereses. Jo tad varu kaut arī tikai iedomāties daudz jaukāku situāciju nekā beidzamā nelaimīgā vakara piedzīvojums. Vēlreiz piedoda tam vecam Ellis Kraķim alias fotografam. Viņš man dod gadījumu rakstīt jums divas reizes, vienas reizes vietā. Visā cienībā jūsu fotografiju apgādīgājs Jānis Pliekšāns. Rīgā maija 7. Dienā. 94. Gadā. Augsts cienījamais kungs, lūdzu neļaunojieties, ka jums esmu uzlikusi tik daudz būliņa fotogrāfiju apgādāšana. Būšu jums mazākais tanī ziņā pateicīgi, ka neizrādīšu jums nekad savus untumus, kā tas notika pēdējā reizē, un nedošu jums arī nekad iemesls uzēties par manu pārplūstošo individuālismu. Ievērojiet tikai to, ka jūs gan varat mani atturēties, sniegties pēc laimes un baudījumiem, bet priekš mana es ciest un bojājiet to, gan man neviens nevar aizliegt. Varbūt jums vairāk patiks dzirdēt, ka es tagad sāku atkal kaut cik strādāt. Es pārstrādāju un saīsinu saules mēģi, priekš jūsu kalendāru. Nākamo sestdienu te jābūt gatavai, tad to jums uz Rīgu novedīšu. Un tāpēc pieciem pēc pusdienas vai nu pataisnesīšu, jeb nosūtīšu visā cienībā jūsu kalendāru korespondentu Aspazīnu. Šodien. Es daudz par šo laiku pārdomāju un galu galā sajūtu
pat savos spriedumos un domās. Jūs sakāt, viss pagājis. Varbūt tā labāk ir priekš jums. Es vienmēr esmu apbrīnojis un cienījis jūsu stipro individualitāti. Jūs jūtat stipri un dedzinoši. Tādas individualitātes var pašas iznīcināties, sadedzināties, sašās liesmās jāatrod sev līdzības, bet sūlot un sūlot pamazām sagruzdēt tās nevar. Bet vai nevar arī tā filozofēt? Pagājušais nenāk atpakaļ, bet vai viņa vietā nenāk kas cits? Vai brīnums tiešām ir tas visaugstākais, nevis dabiskais? Un vai tas visaugstākais tiešām iegūstams netīšām nejaušos vienu rāvienu? Vai viņš tiešām laimīgs gadījums un ir dzīves grūtas cīņas rezultāts? Vai pagājušais bija īsts brīnums? Vai jūs nepārpratāt? Jūs agrāk tā kā meklējāt brīnumu. Vai jūs atradāt? Vai ātri atradāt? Vai apmierināt jūs ilgi? Un tad vai acumirkļa laime atsver visu dzīvi? Vai nevajag vairāk tādu acumirkļu? Vai spēka gadi ar to ir apmierināmi? Vai nav noziegums ar to apmierināt, teikt, vairāk nevajag? Visā darbā un panākumā tomēr jūties bezgala vienkārši. Vai man arī ir vajadzīgs brīnums? Es meklēju dvēseles. Mans apmierinājums. Tagad, ja es jūs visādā ziņā rīt redzēšu, es neticu jūsu brīnumam. Ja jūs rīt nerādāties, es neticu jūsu sirdī. Sveiki. Rītdien jūs redzēs jūsu liekšanas. Rīgā, maija, 13. dienā, 94. gadā. Rīgā 18. maija dienā 1800.
94. Mana gaišā saulesmeita, pie tevis nāku ar savu tumsu. Grēks gan nāk, bet ilgāk palikt nevar. Kas tā par dienu vakarējā un šodien? Es nezinu, kur sev vietas atrast, cik augsti ir pasaulē. Es nekad neesmu jutis īpaši siltuma. Es varbūt biju par lepnu pēc viņa meklēt un lūgties, bet es nevarēju iedomāties, ka tik augsts, kad vēsele salst. Es man visu nāk sentimentālisms, ī kam nīdā, jo vienu tecīgu tavu skatienu un pietiktu man jādomā. Es vienmēr sapņoju to pašu sapni par tagad un nākotni. Es netieku nekad pie domāšanas. Tiešām viss ir kā brīnum jauks sapnis. Patiesā dzīve tā brīži, kad tu biji pie manis un tu esi pati dzīve. Kad es tevi turēju savās rokās, elpoju tavu dvašu. Tas likās sapnis. Sapnis. Un kad es tagad mūžam sapņoju, dzīvoju sapni nedzīvi, man liekas, ka es atmodies no sapņa un iestājies atkal ikdienišķā muļķuski mocošā nevajadzīgā dzīvē. Jā, nevajadzīgā. Tev taisnība. Kāda viņai vērtība? Tukša. Jau viņa ir šī dzīve un nedzīve, ka tu viņu neiekustiņi ar savu mazo rociņu. Tavas nelaimīgās lūpas, kuras es nelaimīgais pārkodu, man vairāk žēl nekā šīs zaudētās dzīves. Manās rokās, kuras tev apskalvē, palikusi salda jūta pāri, kā smarža paliek ilgu laiku. Es visu aizvakarā vēl staigā ietīts tavā atmosfērā kā dzemes zelta mājokļi. Man tu prātu plīvinājās tev vaļējiem ati, kas bija izklaisījušies pa spilvenu. Es viņu salasu kopā pa vienam matiņam un tam laikam prātam cita darba nevajag. Muļķis vien paliet cilvēks, bet es atprātīgi šoreiz nemīdu. Ak, bet ja nāk tā mana mūžīgā filozofija, tad paliek nelaba duša, tad es daru īstas muļķības, bet labāk caur to netiek. Mana nelaimīgā filozofija stāv mūsu ceļā, mūsu starpā. Mēs nevēl nevisur saprotamies. Mēs vēl visu nesākāmies. Es vēl tevi zbēgu. Tu man vēl neesi devusi savu dvēseli. Pročem es tepat atradu vēl vienu matī. Un domas iet savu ceļu. Vai nav ērmot šī vēstule, nekad nebija rakstījis mīlestības vēstule, un šī pavisam izskatās pēc šādas. Bet vai tu ar biji gaidījusi prātīgu vēstuli, vai tu maz nezini, cik muļķīgs cilvēks dažreiz var būt? Ja tu gribēji ko prātīgi, tev bija jāgaida ilgāku vēstuli, tu pati atļauj, pati gribēji, lai raksta tūlīt. Šeit ir no vietu. Nevaru beigt ne četrās lapas pusēs, kas man savu mūžu nav gadījis.